Elīza Evalda tiek raksturota kā mērķtiecīga dziedātāja, kura pabeigusi Rīgas domkoru skolas džēza un mūziklu dziedāšanas nodaļu un šobrīd mācās Los Angeles mūzikas koledžā. Un tieši tagad Elīza klajā laidusi savu pirmo singlu, piesakot sevi solo projektā. Un šorīt Elīza Evalda kopā ar ģitāristu Aleksi Pustu ir pie mums viesos. Labrīt! Labrīt! Prieks redzēt. Nu, zinātā iespējams tevi redzējuši dažādās koncertu programmās, kādos uzvedumos, arī vokālās grupas Somnijas sastāvā, bet kā nonāca līdz tai idejai par solo projektu? Nu, solo projekts manā galvā vienmēr ir bijis kā mans lielākais mērķis. Un, braucot uz koledžu, es domāju, kā tad vēl jau ne tagad. Un tad, jā, tā es arī nonācu pie šī, ka beidzot ir jāsāk startēt. Un es saprotu, ka tu esi nonācis līdz tam, ka tev ir vajadzīgs savs skatuves vārds. Tu pati arī vari izstāstīt, kāds tas ir un kāpēc tieši tāds? Mans skatuves vārds ir Elīza Demei. Es mēģināju atrast kaut ko tādu, ko varētu izžināt gan latvieši, gan amerikāņi, jo ar manu uzvārdu vienmēr bijušas tur problēmas. un pie šī vārda es nonācu pusgadu, meklēju pusgadu, un tad es tā sāku likt burtiņus kopā. Šis bija tas, ko es saliku, man bija tāds, jā, šis ir īstais, un es tā padomāju, un tad sapratu, ka tie ir mani vecāki iniciāļi manā otrajā, nu, tā kā, manā uzvārdā. Tagad skaidrs, kas tur iekodās. Tam ir arī pamatojums vismaz. Kas ar citu Londonas koledža, Los Angeles koledžā mācības rīt? Ļoti, ļoti forši. Ir daudz jaunu lietu, ko es varētu apgūt, ko es nevarēju apgūt šeit, un tieši tā. Varētu teikt, populārā mūzika, un es varu iedvesmoties no daudz un dažādiem māksliniekiem, kuri man ir bijuši elki, un jā, tas ir ļoti, ļoti kolosāli, manuprāt. Ja runājam par šo te solo dziesmu, kāds ir tās vēstījums? Jā, ko tu ar to vēlies pateikt? Dziesma ir man viena ļoti, ļoti tuva drauga stāsts, un tas ir par to, ka pasaulē ir ļoti, ļoti daudz stereotipu par to, kā tev vajadzētu justies kādās konkrētās situācijās, bet tā nav. Tu vari justies tā, kā tu gribi, un tu vari laist vaļu savām emocijām, un tev nav jāierobežo un jājūtas, nezinu, bēdīgi, tāpēc, ka ir jābūt bēdīgam. Nē, tas tā nav. Vai esi ļāvusi vaļu arī jau domāt par saviem turpmākajiem radošajiem plāniem, vai šobrīd pirmais singls, un tad jau redzēs? Nu, šobrīd laikam ir nolikts punkts tam pirmajam singlam, un tad būs jāatelpojas un jādomā tālāk. Un jau mācības visu ir vēl pamatā, vai ne? Jā, nu, protams, ka mēs šajā rītā gribam dzirdēt arī priekšnesumu, tā kā mūsu mazā skatuvīte jūsu rīcībā. Lai skan. Midnight. They met the next day to talk in bright daylight. Stared into each other's eyes, didn't see anything but lies. Maybe it is better to fall apart before trouble starts. Is it okay to have so many tears? Because of this, is it okay to feel so free without the lovely kiss? Is it okay not to know if this is gonna be missed? Is it okay? Maybe it's not okay. They were trying to cushion the blow. Everything happens like in a TV show. Just never thought they would be the main cast. Now I'm wondering how long is this gonna last? Is it okay to have so many tears because of this? Is it okay to feel so free without that lovely kiss? Is it okay?
up so many tears because of this. Is it okay to feel so free without the love like this? Is it okay not to know if this is gonna be missed? Is it okay? Maybe it's not okay. Is it okay to have so many tears because of this? Is it okay to feel so free without the lovely kiss? Is it okay not to know if this is gonna be missed? Is it okay? It is okay. Paldies, paldies Elīzai un Aleksim šorīt pie mums, lai izdodas ir radošie plāni un, protams, arī veiksmīgi.